Latvijā tiek ieviests obligātais valsts aizsardzības dienas. Saimā debatas bija ilgas, taču beigās likums tika pieņemts. Pirmais iesaukums 18 gadu vecuma sasniegušiem jauniešiem plānots jau šā gada jūlijā, kad dienestā tiks iesaukti 300 brīvprātīgie. Par to, kāds plānots obligātais valsts aizsardzības dienests, plašāk pēc brīža. Jā, bet iesākumā arī īs ieskats deputātu debatēs un par to Madara Līcīte. Atgādināsim, ka darbu pie likuma pieņemšanas sāk vēl iepriekšējā 13. Saima. Pēc rudenī jaunie vēlētāji 14. Saima lēma likuma projektu izskatīšanu turpināt. Projektā tika veikti daudz uzlabojumi, taču tā mērķis palicis nemainīgs – nodrošināt Latvijas pilsoņu sagatavošanu valsts aizsardzības uzdevumu veikšanai. Ir ļoti izšķiroši, lai ar pirmajiem iesaukumiem sabiedrību un jauniešu uzticētos un ar katru gadu šis likums pierādītu, kad ir moderns un prestižs. Likumprojektam deputāti bija snieguši 100 priekšlikumus. Atsevišķus iebildumus izsauca priekšlikums turpmāk paredzēt atbildību par izvairīšanos no valsts aizsardzības dienesta. Sākotnēji par izvairīšanos tiks noteikti administratīvā atbildība. Krimināla atbildība šajā gadījumā tas ir tas, ar ko jūs gribat baidīties. Tātad, ja jaunieši, kā teikt, baidīsies, tad viņi nāks un dienēt. Tīri loģiski, ka par to, par pienākumu nepildīšanu ir paredzēta atbildība. Ja karavīrs pazūd regulāri, nedēļa neierodas vai vairāk neierodas dienas izpildes vietā, tad šajā gadījumā tā ir apzināta pārkāpuma veikšana, kas būtu sodām ar kriminālu atbildību. Likuma pieņemšana kritizēja opozīcijā esošā stabilitātei, pārmetot, ka likums nenāks par labu jauniešiem. Savukārt pozīcijas deputāti pārmeta, ka atsevišķi politiķi apelē pie vecāku jūtām pret bērniem. Jūs grasaties maksāt jauniešiem tur 300 eiro? Jūs gribat viņus par galīgiem atvainojot, piedodiet, pateicinu, bomžiem padarīt mūsu Latvijas robežās? Nu kā tad viņi aizstāvēs? Ar dakšām? Vai kaut kāds militārās iemaņas arī tajā X stundā apgūt un zināt prasmes attīstīt kaut tajā minimālajā apjomā? Cilvēkus, kuriem attieksies šī norma, šogad būs 300, nākamgad 500. Ja mēs skatāmies uz to kapacitāti, reālo kapacitāti, kāda ir iespējama šobrīd mums šo valsts aizsardzības dienestu ieviest, tad mums jāsaprot, ka visa šī virtne šīs normas, pa kurām šodien tiek ļoti plaši diskutētas, viņas būs tikai uz papīra vismaz turpmākos 2-3 gadus. Es aicinu stiprināt valsts drošību, nevis stiprināt izlaidību. Likums tika pieņemts ar 68 balsīm par un 11 partijas stabilitātei balsīm pret. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.